Es esmu Vilnis Dzērve, ārsts, strādāju Latvijas Universitātes kardioloģijas un reģeneratīvās medicīnas institūtā par vadošo pētnieku. Latvijas ārstu biedrības valdes loceklis. Par asinsspiedienu. Mēs runājam par diviem asinsspiedieniem. Tas, ko izmēra ārsta kabinetā, un tas, kas ir mājās, mirīgos apstākļos. Un pēdējā laikā mēs pastāvam uz to, ka asinsspiediens pašam ir jāmēra mājās. Jo ārsta kabinetā ir tā saucamais, var būt, nevienmēr, bet var būt tā saucamais baltā halāta sindroms, ja, kad ieraug baltu halātu, cilvēkam, protams, ir tā saucamā orientācijas reakcija. Tāpēc ir jāmēra asinsspiediens mirīgos apstākļos, parasti mājās, vairākas reizes. Vienā seansā nevar pirmo asinsspiedienu, ko jūs izmērat, to uzreiz uzskatīt par to, kas jums patiesībā ir. Ir jāizmēra otrā reize un pat citreiz trešā reize un pirmo reizi vispār neņem vērā. Teiksim. Mums ir tāds princips, ja, kā pirmo asinsspiedienu, ja jūs mērat asinsspiedienu ārsta kabinetā, vispār neņem vērā. Nu, tā ir tāda, kas saka, iesildīšanās. Ir asinsspiediens jāizmēra, un viņš jāizmēra profesionāli. Jo tas liekas tik vienkāršs pasākums, bet tur ir daudz tādas nianses, par kurām es varbūt daļai jau pastāstīju.